Mēs esam viena soļa attālumā no pārejas uz mūsdienu mainīgās pasaules vajadzībām atbilstošu, dziļo domāšanu veicinošu un jēgpilnu izglītību, kur skolēns iegūst 21. Gadsimtā tik svarīgās zināšanas, prasmes un attieksmes. Šobrīd valdības nespēja un nevēlēšanās iedziļināties apdraud jaunā mācību satura ieviešanu. Varas pārstāvji ir nepārdomāti vienā grozā salikuši mācību uzsākšanu no 6 gadu vecuma, kas nav atbalstāma, skolu optimizācija, kas ir sasteigta, un vēlreiz būtu stingri pārvērtējam, kopā ar mācību saturu, kas patiešām ir kvalitatīvs un ļoti nepieciešams. Tagad valdība grasās lemt par šīm trim pozīcijām vienkopus, kas nav gudri. Par katru no tām ir jālemj atsevišķi. Paskatieties uz ZZS un saskaņu. Te mēs skaidri redzam cilvēkus ar komunistiskā režīma domāšanu, kuri lemj par izglītības nākotni. Viņi šobrīd dara visu, lai Latvijā nebūtu gudru un domājošu jauniešu. Izglītības ministrs nespēj stingri pastāvēt tieši uz satura ieviešanas nepieciešamību. Esošā lēmējvara ir neefektīva. Mums ir jātiecas uz augstiem mērķiem. Mēs nedrīkstam kavēties. Mūsu bērniem ir jābūt radošiem, pašapzinīgiem un motivētiem, kur ne tikai pratīs lietot skolā iemācīto, bet mācēs savas zināšanas radoši transformēt un pielāgot nākotnes prasībām. Maniem bērniem ir vajadzīga 21. Gadsimta izglītība, un viņiem to vajag šodien. Ja arī tev tas ir svarīgi, dalies ar šo video un izsaki savas domas komentāros. Nāc, pievienojies un rīkojies. Godīgi, drosmīgi, gudri.